Re, viss ēters ir te! Labrīt, šorīt Latvijā neliels mākoņu daudzumas vietām sīki nokrišņi galvenokārt smidzinošas lietas par situāciju uz autoceļiem. Tad vietām Kurzemē, kā arī daudzviet valsts centrālajā daļā Zemgalē, atsevišķi ceļa posmi Vidzemē un Latgalē šorīt ir ar apgrūtinātu braukšanu uz autoceļiem veidojas apledojums. Un jāteic, ka arī dienas laikā, it īpaši pēcpusdienā, kad Latvija no rietumiem sāk šķērsot plaša nokrišņu zonu, kad ir gaidāms gan slapš sniegs Kurzemes piekrastē arī lietus, braukšana apstākļi daudzviet būs apgrūtināti, ceļi būs slideni. Dienā gaisa temperatūra Kurzemes piekrastē paaugstināsies un sasniegs plus 3, plus 4 grādus. Kurzemes vidienē un valsts centrālajā daļā gaisa temperatūra no 0 līdz plus 1 grādam. Vidzemē un Latgalē gaisa temperatūra no mīnus 1 līdz plus 3. Dienā valdošais būs mērens dienvidu puses vējš. Un dienas pirmajā pusē vēl tātad daudzviet starp mākoņiem uzspīdēs sauli, bet dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies un pēcpusdienā ir gaidāmi nokrišņi, sākot no Kurzemes. Rīgā rīts ar nelielu mākoņu daudzumu, šobrīd nokrišņu nav, gaisa temperatūra plus 1 dienas pirmajā pusē Rīgā uzspīdēs saule, bet dienas gaitā mākoņu daudzums palielināsies un arī Rīgā ir gaidāms gan sniegs, gan slapšnieks. Dienas gaitā gaisa temperatūra plus 1, plus 2 grādi.